Re, viss ēters ir te! Pēc tikšanās ar valdības pārstāvjiem, pedagogu arodbiedrība šovakar sasaukusi arodbiedrības padomes ārkārtas sēdi, lai lemtu par to, vai politiķu piedāvātie kompromisi un līdz ar to atsacīšanās no beztermiņa streika vēl ir iespējama. Valdības skolotājiem piedāvā pārēju uz 40 darba stundu nedēļu ar 1200 eiro lielu algu par likmi. Tas, pēc ministras teiktā, nozīmētu 30% lielu algas pieaugumu. Stāst Vita Anstrate. Izglītības ministre kopā ar citiem valdības pārstāvjiem piedāvā sabalansēt darba slodzes vispirms vispārējās izglītības iestāžu pamatu un vidējās izglītības pedagogiem, kas nozīmētu 40 darba stundu nedēļu, apmaksājot arī to laiku katram skolotājam, ko viņš velta gatavojoties mācību stundām un labojot skolēnu kontroldarbus. Faktiski skolotāji strādātu tikpat daudz, cik pašreiz, bet saņemtu vairāk. Mēneša alga par likmi būtu 1200 eiro. Mūsuprāt, šis risinājums pēc būtības ļoti atslogo šobrīd gan pedagogu pārslodzi, gan risina jautājums par darba slodzes sabalansēšanu, gan ir mērķtiecīgi vērsts uz to, lai katram vienam skolēnam būtu motivēts labi atalgots, taisnīgi atalgots skolotājs. Kopā piedāvāto kompromisu izpildīšanai vajadzīgi aptuveni 60 miljonu eiro. Algu kāpuma grafiku tālākiem gadiem pašlaik pieņemt nesola. Tikai šorīt tika pēdējie skaiti precizēti Finanšu ministrijā. Tur papildus no manas puses nav tāda papildus uzstādījuma. Tas mērķis ir, ka mēs varam valdību un arodbiedrību atrast kompromisu, kas ļauj visam attīstīties uz priekšu. Un, protams, es domāju, neviens nav interesēts mācību procesa pārtraukšanai kā pašmērķi. Un cerams, ka mēs varēsim šādu kompromisu līdz galvam rast. Uzklausot piedāvājumu, arodbiedrība lēmusi šovakar sasaukt ārkārtas padomes sēdi, lai vienotos kompromisus pieņemt vai nē. Streikot gatavi arī bērnu dārzu pedagogi, profesionālo skolu mācībspēki, augstskolu darbinieki, kuriem pat labam neko nesola. Nevaru šobrīd pateikt, kad jā, mēs nestreikosim, jo mums ir piedāvāti 56 miljoni, tik vienkārši tas viss nav. Jā, tik vienkārši tas viss nav, un tāpēc tas būs kopīgs lēmums, kopīga izšķiršanās. Ministrijas izstrādātajā piedāvājumā nav iekļautas 5 nozīmīgas pedagogu grupas, kurām nav nekāda piedāvājuma ne darba samaksā, ne darba slodzē. Lai informētu par padomes lēmumu, arodbiedrības vadība ar ministru prezidentu un valdības pārstāvjiem tiksies vēlreiz rīt. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.